Es esmu Rudolfs Kugrāns, un šis ir jauniešu šovs pirmā reize. Šodien epizodē runāsim par jauniešiem uzņēmējdarbībā. Kā no idejas tikt līdz īstam uzņēmam? Kas tev var palīdzēt? Un pats svarīgākais, kā var tikt pie pirmā miljona? Šodien ar jums kopā es, Rudolfs Kugrāns, un šīs dienas tēma – jaunieši biznesā. Tāpēc ar mums kopā ir jaunieši no Junior Achievement Latvijā. Jā, ok, nice. Roberts Nīmanis, tu, ok, viņš ir no Ogres, to var redzēt pēc viņa zeķēm. Ir Junior Achievement Latvija līdera programmas dalībnieks. Jā. Ok, man te ir iekās ierakstēt, jāprecizē, kāds uzņēmums, kāds ir tās uzņēmums? Mans uzņēmums bija saistīts ar Erasmus Plus projektu. Mēs kopā ar 5 dalību valstīm veidojām tā kā savus uzņēmumus ar Junior Achievement Latviju palīdzību. Un, jā, mēs latviešu komandu taisīja savus produktus, kas bija tad telefonu turētāji, ērti paņemam kabatā un viegli pielietojam ikdienā. Ok, labi. Kristena Norveža, tu esi skolēna mācības uzņēmuma programmas dalībniece, uzņēmuma Soilnetic dibinātāja, kas kļuva par Latvijas labāko SMU, lai kas tas būtu, to tu izskaidros, 2022. 2023. Gada mācību gadā labāk uzņēmu. Kas tas ir? Kas ir, kur, kas ir SMU? SMU ir mācību uzņēmums. Kas? Mācību uzņēmums. Un ko darīja tavs labākais uzņēmums? Mūsu labākais uzņēmums veidoja produktu, inovāciju, kas bija automātiska auga laistīšanas sistēma plus monitorēšana. Ok, nice. Tā kā nav vairs jāiet ar laikā, nav un tas viss, jā? Nā. Labi, tad ir Jākabs Rihards Ansons, agency junior līdzdarbinātājs, vai kas? Es nezinu, tā kā man neteica. Es ļauju jums... Agency JR. JR. Jā, Epis marketing aģentūra. OK. Un Baja Brāta Saliņa ir Junior Achievement Latvija, vecākā projekta vadītāja. Jā? Tā ir, jā. Labi, parunāsim jaunieši un uzņēmējdarbību. Vai tās ir savienojums lietas? Kad to var sākt, kad par to var sākt domāt? Kas to palīdz? Kā jums sākās? Kāpēc jūs sākāt domāt kā jaunieši par uzņēmējdarbību? Jo es, būšu godīgs, es kā jaunietis nedomāju par uzņēmējdarbību. Tāpēc mošu man nav miljons. Kas ir tas, kā jums sākās? Nu jā, nu man personīgi stāsts, tagad 12 gados sākās. 12 gados? 12 gados. Sērāk kā tas iekšējais dzinums uz to. Tā kā bija krīzes laika, man liekas, tieši pēc tās 8. Gadas krīzes. Nebija pārāk labi finansiāli apstākļi to laik, nezinu, kaut kādas radīja manī tāda dziļa dzinula, ka es gribu kaut pamainīt. Es negribu tāpat dzīvot, kā es līdz tam dzīvoju, un es vienkārši atceros, ka katru dienu, ejot mājās no skolas, vienkārši domāju, ka vēlāk es būšu veiksmīgs, un nebūs neviens boss, un tā tālāk. Mūsdienās tas sauc par manifestēšanu. Un kaut kā arī atmaksājās tas viss. Un tad nanā gaitā, jā, bija pirmais soļi, 16-17 gados, un otrais, trešais solis, un tad jau viss arī veiksmīgi izvērtās. Un tagad tev ir savs uzņēmums, jā? Jā, man kopā ar partneri ir. Nu, mums tagad ir trīs uzņēmumos. Tāds galvenais uzņēmums jā, ir Epis marketing aģentūra. Pirms 4 gadiem mēs viņu dibinājām, vai sākām uz to strādāt. Un tagad līdz šim jau virs 4 miljoniem būsim apgrozījuši. Mana svarīgākā atmiņa no biznesa, es teiktu arī svarīgākais tāds pagrieziena punkts bija, ja pēc 12. Klases izlēmu, ka es ņemšu tādu gap year, pateicu vecākiem, ka es gribu izdomāt, kur es gribu studēt, bet tie bija meli, es visu gadu veltīju tieši biznesam, un pirmie 9-10 mēneši nebija diezko veiksmīgi, mēs partneri strādājam, bet īstiem rezultātiem. Un tad es pieņēmu to smago lēmumu, ka es lēkšu okeānā un mācīšos peldēt tur. Ko tas nozīmē, es pārvācu uz Latviju bez īsta opcijas B. Tajā mirklī mēs bijām varbūt nopelnījuši kāds 3-4 tūkstoši, dažiem mēnešiem dzīvoklim pietika. Bet jā, tāpat es lec iekšā, un tas arī deva to milzīgo uguni zem dibena, ja tā var nosaukt, kas vienkārši spied mūs katru dienu strādāt, un tas arī, es domāju, bija viena no galvenajām mūsu atslēgām. Sākums esošam biznesam noteikti nebija viens no tiem vienkāršākajiem. Pirmie 10-12 mēneši no biznesa bija vienkārši konstants darbs bez īsti nekādiem rezultātiem. Es atceros,
pēc pirmajiem 3-4 mēnešiem varbūt mums katram mēnesī tik 400 eiro, bet laika gaita vienkārši konstanti katru dienu strādāt, mēs atverām pareizo pakalpojumu, attīstījām to un arī atverām pareizo klientu piesaistes metodu, kas izveidoja mums perfekto platformu, lai uzskēlotu, izmērogotu esošo biznesu. Un tas arī galvenais. Cik tev gan? 23. Ok. Kristīna, kā tev? Kas tev bija? Kristīnā? Tā, ka mūsu skolā mums bija aizvēlas padziļinātie novirzieni, kursi vēl papildus. Un es izvēlējos uzņēmēju darbību, kā arī man ir vēl trīs komandas biedri. Un tieši vasarā, pirms mums sākās 11. klasē šīs papildus stundas, vienam no mūsu komandas dalībniekam Rudolfam, radās šī ideja, ka varētu kaut ko tādu taisīt. Tad piesaistīja klāt Robertu, un tad vienkārši nāca tā mācības stunda, kur mums skolotāji pateica, jāsadalās komandās un jādomā ideja. Un tad šie divi cilvēki vienkārši paņēma vēl klāt mani un vēl Kārli. Un tā mēs aizstāvot skolotāju, ka mums patiešām ir jābūt tajā komandā, mēs izveidojām uzņēmumu. Tas uzņēmums arī tagad tā kā eksistē? Jā, viņš vēl tagad eksistē. Nu, ir tā, ka šobrīd ir diezgan grūtāk, jo mēs katrs mācāmies 12. klasē. Mums nāk eksāmeni, augstskola un vispārējais klāt nāks. Un tādā veidā tā kā, mēs vairs nevaram atveltīt tam tik daudz laika, bet mēs vēl tāpat katru nedēļu domājam par to un kā mēs esam spriekš. Ok, un Robert? Es iestājos ogas tehnikumā par namderi ar domu, ka es varētu būt arhitekts. Sāku par to mācīties, bet tehnikums piedāvāja fantastisku iespēju piedalīties starptautiskā bakalaurāta kursos. Un mums bija biznesa vadības tikai novirziens, un tur sāka mācīt visus pamatus un tā, un tad man vienkārši parādījās tāda milzīga interese par to. Es pat jau biju parakstījis gan arī līgumu tā kā par skolēnu mācību uzņēmu izveidi. Un tad, tas bija tieši Covid-a pašā vidū, un mēs bišķi nobijāmies taisīt uzņēmumu. Un tā arī divus gadus mēs nosēdējām, bet tad man piedāvāja braukt Erasmus Plus projektā. Mēs aizbraucām. Igaunijas Erasmusā, kas bija otrais pēc kārtas, mums izveidojās ideja, kad uzņēmums varētu arī realizēt, jo tā visa projekta ietvaros bija tā kā par uzņēmē darbību, par komandas darbu, līderību. Un mana komanda uzvarēja. Un mēs bijām ļoti priecīgi, ka būs tāda iespēja. Beigās tur visi plāni samainījās, un tad katra valsts taisīja savu uzņēmumu. Un tā es kopā ar Latvijas komandu. Mēs savācāmies, izdomājām mūsu ideju un virzījāmies uz to. Jo kopš pašas bērnības man vienmēr bijis plāns būt ļoti turīgam. Un kad man dzīvē parādījās iespēja nodarboties ar uzņēmumu darbību, es to paņēmu ar 100%. Un man iepatikās šis te viss process par domāšanu, komandas vadīšanu un saliedēšanu. Tādēļ arī es izvēlējos iet šo ceļu. Šobrīd es to turpināšu un arī neplānoju apsēties tuvākajā laikā, jo tas ir tas, ko es vēlos darīt visu savu dzīvi. Un tas arī tev tagad eksistējoša lieta? Tev ir uzņēmums, jā? Nē, man nav uzņēmums, bet... Tagad nu, es esmu Latvijas universitātes students jau un gaidu, kad tūlītās jau beigsies uz biznesa inkubātoru pieteikšanas un ir plāns arī iestāties tur. Ok, labi. Atgriežoties pie jauniešiem, tad te noteikti varētu baiba atbildēt, varbūt jūs visi. Ja ir kāds jaunietis, kurš starta klausās, nezinu, viņam arī 12 gadu, viņš ir ļoti uzņēmīgs un grib taisīt. Kādas ir tā kā, tās reālās iespējas jauniešiem, kad viņi sāk domāt par savu uzņēmumu kaut kādi? Kas ir jauniešiem, kas ir tie atbalsta mehānismi, kas var palīdzēt padomdevēju, kur viņiem vērsties un kā to īstenot. Ja, piemēram, nav, manā skolā nebija kaut kāda speciāla klases, kur jātais uzņēmums vai kaut kas tāds padziļināts. Tā kā, kas ir tas, ko darīt tādam, nezinu, 15-16 gadīgam jaunietim? Pirmkārt, apsveicam ideju. Gribas iemēģināt spēks uzņēmējdarbībā, noteikti var ienākt mūsu mājaslapā. Junior, tas Achievement Latvija.lv, kā Junior Achievement Latvija, un noskaidrot, vai tava skola ir mūsu dalība skola. Latvijā tāds jau ir 350+, līdz ar to ļoti liela iespēja, ka skolā ir Junior Achievement konsultants, kas palīdzēs ar padomu, ar ko sākt, ar ko turpināt un kā tikt līdz panākumiem, bet principā jā. Pirmais, kas jādara,
tad, kad ir šī inicitīva, kad gribas to darīt, jāizveido komanda, kā jau Kristens stāstīja, jāizdomā ideja. Un tad, principā, ir jāstrādā kā reālām uzņēmumam. Jādomā par to, kas būs produkts, kas būs jūsu mērķa klients, kā jūs to klientu satiksiet, kā jūs viņu uzrunāsiet. Un, ja viss labi veicās, tad programmas ietvaros var gūt arī pilnīgi reālu klientu apkalpošanas, pārdošanas pieredzi gan reģionos, gan nacionālā mērogā, gan arī starptautiskā mērogā. Tā kā iespēja ir daudz, un pēc skolas tās iespējas kļūst vēl plašākas. Mēs sadarbojamies ar visām augstskolām, mēs sadarbojamies ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūru. Līdz ar to liela daļa jauniešu, kas iemēģina pirmos soļus kā skolēnu mācību uzņēmumu veidotāji, pēc tam kļūst par inkubatoru klientiem un attīst jau reāls uzņēmums. Ok, bet tad tālāk jums ir tādi, katram bija savas idejas. Kā jūs nonācāt līdz idejām? Jo es pieļauju, ka ir arī jaunieši, kas grib kaut ko darīt, bet kā jūs nonācāt līdz tām savām idejām? Labi, nu, ne jau tu 12 gados nonāc pie e-pasta marketinga vai nu, tā kā, kā atnāk tā ideja? Jūs to tā kā strādājāt? Tas, Nu, mūsu gadījumā mēs sākām ar citu ideju. Tā kā aģentūra kā tāda, tas koncepts mums patika, ja mēs zinājām pāris cilvēkus ārzemēs, kas arī savas mārketinga aģentūras diezgan veiksmīgi uzsāka arī līdzīgā vecumā. No sākuma pakalpojums bija cits – Facebook reklāmas. Tas vispopulārākais pakalpojums tajā laikā bija, viņš diezgan labi neaizgāja, bet manam partnerim bija iepriekš kāda pieredze tieši ar e-pasta marketingu. Es izdomāju, kāpēc mēs nepamēģinām to. Izrādījās superīgs lēmums, jo tas bija diezgan tāds jauns pakalpojums tirgu. Tīpaši tie tirgu, uz ko mēs fokusējāmies, un tur, principā, dažu mēnešu laikā viss arī veiksmīgi aizgāja. Kaut kā tā. Nu, principā, dari, analizē un dari atkal. Un tad tu nonāks pie pareizā risinājuma idejas un tā tālāk. Mums pārējiem? Savukārt man komandā tieši puisis izdomāja to ideju, saskroties vasarā ar to, ka viņam bija jāpalīdz omei. Okay. Laistīja dārzus. Viņa vienkārši besīja laistīja dārzus tajā? Jā. Okay. Un jā, un vienkārši un tad tā kā radās problēma, un tad bija jādomā risinājums. Un tas sastrādājās kopā ar citu, vēl vienu puisi Robertu. Un tā arī nonācām pie tā risinājuma. Bet lielākoties vienkārši vajag atrast man šeit to problēmu, kur tu pats saskries vai tev tā kā pazīstamie saskarās, un tu vienkārši domā, kā to risināt. Un tev tas bija tajā Erasmus Plus? Jā, mēs tā kā nosēdāmies visi un mēģinājām brainstormot tās idejas, kā, ko mēs varētu sasniegt. Sēžot, mēs tā kā metām ārā vienkārši idejas, un tad beigās sanāca, ka divu ideju kombinācija visiem ļoti iepatikās, un mēs nolēmām, ka tas ir tā kā izdarāms ar visām iespējām, ka mums var palīdzēt tā kā skola, un tā mēs arī ķērāmies pie darba. Ok, šeit izstāsts, ka ir, man liekas, visiem trijām katram tāds ļoti dažāds veids, kā jūs nonācāt. Jums nebija baili vai vispār jauniešiem nav baili? Es iedomājos, ja es 16 gados gribētu sākt, nav baili, ka tā, nekad neiezugās tā sajūta, ai, ko tad es, man ir tikai 16 gadi, tur gan jau uzņēmē darbībā priekšā ar vecāki cilvēki, tur pieredzējušāki. Man liekas, kas ir tās priekšrocības, kas ir tieši jauniešiem pret, piemēram, vecākiem jau pieredzējušiem uzņēmējiem? Man liekas, ka jauniešu lielais plus ir drosme. Ja mēs padomājam par ģimenes cilvēku, kam ir potenciāli mājas kredīts, mašīnas līzings, divi bērni, sieva, suns, kaķis, kas jāpabaro, droši vien riskēt ar iekrājumiem, ir maķinīt bailīgāk nekā būtībā spēlējoties, mācoties, izveidot šo mācību uzņēmumu, kuram nav obligāti jābūt lielas investīcijas prasošam. Mums ir ļoti, ļoti atšķirīgi tie produkti, ko jaunieši izveido, sākot ar pašu veidotām rotaslietām, zīmētām, apsveikuma kartītēm, līdz pat tiešām ļoti augstu tehnoloģiskiem produktiem. Un tā arī ir tā priekšrocība, ka pirmkārt ir tik daudz laika, kā nekad pieaugušā dzīvē esošam un strādājošam ģimenes cilvēkam, un ir šī drosme. Un patiesībā man ir liels, liels gandarījums un prieks skatoties uz jauniešiem, ka es redzu, ka šai paaudzei nav ieaudzināts bailes no izgāšanās. Man liekas, ka šī paaudze ir iemācījusies, ka kļūdīties ātri ir labāk nekā ilgstoši kaut ko perēt, domāt, slīpēt līdz perfektumam un tad secināt, ka to nevienam nevajag. Tā kā, man liekas, jauniešiem ir tā drosme un apņēmība iet uz priekšu un viņiem ļoti labi izdodas. Jūs pašiem likās tajā brīdī, ka jūs esat drosmīgi, vai tā kā jūs vienkārši baigi ar neko neriskējāt?
Nu, man bija pretēji, man nebija kaut kāds 16, 17 palika, man nebija tā, ka es domāju, ka es pārāk jauns un drīzāk ar katru gadu auga lielāku vēlmu kaut ko darīt. Jūs tagad zināju, ka katru gadu, nezinu, manā vecumā tur ir, paliek vairāk un vairāk veiksmīgi cilvēki, tāpēc es nevaru būt viens no viņiem. Un jo vecāk es paliku, jo vairāk man tā vēlma radās. Un jā, nu, priekšrocības jaunajiem, teikt, galvenais noteikti ir laiks, un arī, kā Baiba minēja, drosme. Tagad mēs jauni esam daudz ātrāk nekā vecāki cilvēki, mēs daudz ātrāk varam implementēt dažādas idejas, un laiks pat teikt, būtu galvenā lieta. Tā kā mums nav īsti nekā uztraukties līdz konkrētam vecumam, mēs varam gaši visu mūsu laiku investēt tur. Jā, bet tev varbūt, ka tas pat varbūt vārds drosme nav galvenais, tā kā vienkārši nav baigi daudz ar ko riskēt. Nu, tā, jā, nu. Arī, bet mūs arī atbalsta, tā kā mums ir tik daudz mentors, skolotājiem, visi cilvēki vienkārši mudina. Un tā kā, jā, un mēs arī saņemam to atbalstu, un tas arī ir diezgan galvenais, tas, ka tā kā, ja mēs baidamies, tad mums būs, piemēram, skolotāji, kurai būs tās, nu, nē, nu, viss būs kārtībā. Tu vai dēļ. Jā, es arī tam piekstīšu, kad ir tā kā vecākiem uzņēmējiem ar pieredzi vairāk, viņiem tā kā, viņiem ir problēma, bet viņam nav cilvēks, kas blakus var pateikt, ka tomēr ka tā ir laba ideja vai tā ir slikta ideja. Pusmūža achievement skolā. Jā. Un jauniešiem vienmēr ir blakus kāds, nu, tas pats pasniedzējs mentors, kas tevi iedrošinās, atbalstīs un sniegs padomu. Un tas ir tas, kas ļoti palīdz tā kā motivēt un arī nu, nebūtu tā kā jābaidās, jo tiešām no kļūdām var mācīties ļoti. Un tas, man liekas, ir pats svarīgākais kļūdīties. Mhm. Bet tad par to arī nākamais jautājums, kā tu noteikti sanāk var atbildēt, Baiba, varbūt jūs visi ir tāda statistika, kas rāda, ka nu, ap 95% jaunu uzņēmumu diezgan ātri ir bankrotē, tad ir jāmēģina vēl, kā nu, nebaidīties un vai nezin, neielikt asas starp kājām pēc pirmajām neveiksmēm. Tā. No skolēm mācību uzņēmums tādā ziņā ir ideālā smilškas. Principā, kā jau es minēju, tas ir veids, tā ir metode, kā vienkārši saprast, vai uzņēmēt darbību vispār ir tev domāt. Tikpat labi secinājums var būt tāds, ka es nekad dzīvē nevēlos būt uzņēmējs. Es vēlos stabilu labu atalgot darbu, un arī tas ir liels secinājums. Pirms reālajā biznesa pasaulē ir ieguldīt visu draugu kaimiņu un radinieku līdzekļu, piemēram. Bet savukārt tie, kam ir šī interese un mūsu statistika rāda, ka apmēram piektā daļa no visiem skolēniem, kas izmēģinājuši, ir skolēnu mācību uzņēmumu programmu vēlāk arī lemj par labu darbam kā uzņēmējiem. Līdz ar to viņiem šī ir lieliski iespēja izmēģināt ar maz ko riskē, jo tiešām maz ko. Ok, tev bija, pirmā bija, tu teici, pats neveiksmīgi, nebija pēc tam tāds, labi, es vienkārši iešu studēt. Noteikti, tā kā minēju, kļūdīties ir svarīgi, tā kā drīzāk jāstāst to visu uzņēmē darbības stāsts, kas tikai stāsts sākums, ja pirmā neveiksmes, ticamāk, arī sagaida, ka būs neveiksme, un tad tu vienkārši turpini tālāk, kur tu otrais labāk būs, labāk, trešais labāk būs, un tad ceturtais aizies. Tas pirmais ir tikai stāsts sākums, tas nav uzreiz beigas sāks, es iemācīsies kaut ko, un tālāk jau būs labāk, būs tuvāk mērķim. Tā kā jums liekas, ir tas teiciens, sākot jaunu uzņēmē darbību, ir tas latviešiem teiciens, kad, labāk 7 reizes nomērīt un tad darīt, vai uzņēmēt darbību vēl, vicējuši, ka tu esi vēl jauns, labāk darīt un tad domāt un skatīties, kur tas iet? Noteikti darīt, 100%. Tā kā man pēdējo gadu laikā ir bijis ļoti laba iespēja runāt ar daudziem miljonāriem no visu pasaules, Dubais, ASV, Eiropas. Un pirmā lieta, kas man pārsteidza, ir, cik liela daļa no viņiem ir stulbi. Vārda tiešākajā nozīmē. Okay. Bet kopīgā lieta ar viņiem ir, ka viņi ir darītāji. Viņi dara, varbūt dažreiz neizdodās, bet biežāk izdodās ar laiku, bet tas noteikti nav nekas jādomā, nav nekas jāmēra, ir jādara vienkārši. Arī visi šitien ir jākad jādara? Domātāji reizēm neatmaksājās. Bet arī reizēm pretēji tieši atmaksājās bišķiņ piebremzēt, padomāt, nevis šaut tukšumā. Es noteikti piekrīstu, domāju, ka ir jādara. Es droši vien gribētu motivēt tomēr mazliet arī padomāt un nevelti šajās mūsu dalības skolās ir šie konsultanti, kas tomēr ir redzējuši jau gadu gadiem, kas ir tās idejas, kas dzīvo, kas ir tās idejas, kuras cilvēkiem interesē. Protams, ir lieliski, ja kāds nāk ar pilnīgi jaunu izgudrot velosipēdu, pilnīgi jaunu tehnoloģiju un
pārsteidz mūs visus un iekaro tirgu, un tāda piemēra arī mums ir, kad no skolēnu mācību uzņēmumu izauga reāls eksportējošs uzņēmums, kas šobrīd arī attīstās un pelna un skaita, kā viņi paši saka, savas čempionāta medaļas. Bet noteikti ir vērts padomāt, noteikti ir vērts papētīt vai pasaulē un šai pašā Latvijas tirgu kaut kas tam līdzīgs jau ir. Vai jūs ar kaut ko konkurēt, ko jūs varat izdarīt labāk, padomājiet, bet noteikti dariet. Šī ir man pirmā reize, kad es filmēju video selfiju, un aizvadītais gads ir bijis pilns ar dažādām jaunām pieredzēm un pirmajām reizēm. Junior Achievement Latvijā komandā esmu satikusi nenormāli daudz superīgus cilvēkus, sākot ar jauniešiem, kas ir apņēmības pilni, drosmīgi, gudrāki un varošāki par mums, un turpinot ar mentoriem, ar pieredzi bagātiem uzņēmējiem, kam katram ir vērtīgs padoms un idejas, ko dot jauniešiem. Tā kā, ja arī tev ir biznesa ideja un tu šaubies, noteikti meklē atbalstu, meklē cilvēks, kas tev dos padomu un iedrošinās. Nu šeit cerot precizēšu, nedomāju, ka vienkārši dara, izdomā, protams, labu ideju, bet vienkārši zinu, ka daudz cilvēki ieslīgs tajā fāzē, kur viņi domā, un viņi arī neiziet no tās fāzes ārā. Jā. Tagad domāšana nekas necik tālu netiks. Tas ir, vai manā profesijā nodarbojas komēdija ar beigās ir tāds vislabāk aizgājis tiem cilvēkiem, kas ir ātrāk šāvuši un darījuši kaut kāds kā savus pirmās izrādes, kaut ko tādu, ir cilvēki, kas ir 5 gadus marinējuši, es gribu visu vēl noslīpēt, tur to izrādi noslīpēt, vēl nelaidīšu, un tad viņi beigās neizlaiž nevienu, un tagad jau sen vairs nedara komēdiju. Jums ar citu bija, es gribu zināt, vai tā, ka jūs sāk interesēt uzņēmē darbību, jums kāds no latviešu uzņēmumiem bija, nezinu, vai kaut kādiem jauniem uzņēmumiem, tāds kā Elks, kaut kas, uz ko jūs skatījāties. Jo pēc es zinu, ka ir kaut kāda manas paaudzes čāļa, kas īsmā man arī labi pazīstam, kas ir tur forši Latvijā, ir tas Emils ar iPhone Photography School, ir tie, kas ražo ģitāras pēdājas game. Jums bija kaut kāda, kas Latvijā deva to, tā kā var latvietis salīdzinot jauns izdarīt, vai jūs tā neskatījāties? Manā gadījumā nevarētu neko īsti precīzi atcerēties, diemžēl. Vai tev vienkārši bija 12 gadi un dusmas krīze? Nē? Nē, tiešām nē. Tā kā man patīk pašam rakstīt savu ceļu, un es neskatos uz tā kā pārējām, kā iedus savotēm. Ok. Bet jā, par to, ka nav jāizdomā jauns rītens, jūsu uzņēmums, nu nav jau tā, ka pirms tam nebija kaut kāda automātiskā laistīšana, vai ne? Nē, taisnība, bet tā salīdzinām, piemēram, citas automātiskās auga laistīšanas un mūsu automātiskā auga laistīšana, tur ir tā inovācija iekšā, kas tieši atšķir. Kas ir tā inovācija? Tā inovācija ir tieši laistīšanas sistēmā, kad vispār monitori ieliek zemē, viņš mēr 4 lietas, kāds ir augstnes mitrums, vai augam pietiekam daudz saules gaismu, kāds ir gaisa mitrums un kāda ir augstnes temperatūra. Un pēc tā visa tā kā programmā var noteikt, kā vispār augsts jūtas. Un, kad tieši viņam ir mitruma daudzums pārāk maz, viņš tiek aplaistīts. Bet viņš tiek aplaistīts tik, cik viņam ir nepieciešams. Un tieši salīdzinot citām augu laistīšanas sistēmām, lielākoties visu augu laistīšanas sistēmas ir uz taimeri. Un viņas arī laistīs tad, kad līdz lietas. Savukārt, jūs jā, tā kā seko līdzi. Jā, kas, un seko okay. Visu laiku. Ok. Es esmu tālāk par īstām tēmām. Es jau zinu, kāds ir bijuši manas vecmāmiņas. Tā kā es savai vecmāmiņu varētu šito iedot, izstāstīt, un viņa teikt, jā, super, rekuri liekam, tā kā es neuzicos. Tā, nu tā. Bet es ceru, ka jaunās vecmāmiņas ir labāks. Kā ir vispār, ja tā kā sanāk tik līdz tā kā īstam uzņēmumam no šīm mācības uzņēmumam, kā ir ar finansiālo aspektu vai vispār zem 18 gadiem dibinot kaut kādu uzņēmumu, vai cilvēks var pats, nezinu, visu tur parakstīt, visu naudas plūsmu, kā ir tās lietas? Ceļi var būt dažādi, arī mums Junior Achievement Latvijā pieredzē ir jaunieši, kas pirms 18 gadiem panāk ar tiesas lēmumu pilngadības piešķiršanu, un tad viņi to var darīt paši. Tu to var izdarīt, jā? To Latvijā ir iespējams izdarīt, un tas ir vairākiem jau arī izdevies jauniešiem. Bet viņš arī tādā līņa var nopirkt? Kaldzu? Viņš arī tādā līņa var pirkt? Tas to es nemācēju atbildēt. Tas būs kādai citai organizācijai jājautā. Bet jā, to var izdarīt, un 18 gados var dibināt savu uzņēmumu pats. Otrs ceļš būtu meklēt komandas biedru, kurš jau ir pilngadīgs, un kurš tad var uzņemties uz sevi šo formalitāšu kārtošanu. Pie jūsu gadījumās tev bija jau 18 gadi, kad bija uzņēmumi? Jā, 19 gadi. Jā, un tu tagad 12. Klasē uzņēmums jau ir, kā tev bija?
Mums bija tā, ka mēs pašā sākumā bijām 17 gadīgi. Bet es īsti nezinu, tā domājot, kurš parakstīja dokumentus, parakstīja nepilngadīgi. Šeit, laikam, nāk palīgā skolē mācīt uzņēmums var dibināt, sākot jau no pamatskolas, un tur nav jābūt 18 gadus vecam savukārt. Ja uzņēmums redz, ka ir potenciāls un vēlas dibināt reāls, jā, reālu uzņēmumu, tad jau ir jādomā jā, par šo. Jā, un tagad mums tieši, kad mums nāk tas laiks, ka mēs tieši domājam uz SIA, tad mums jau visiem ir 18. Jā. Mēs šajā raidījumā pirmā reize ir, mums ir bijuši visādas tēmas, un mēs esam runājuši ļoti daudz par kaut kādām diskriminācijām, nezinu, tur diskriminācija pret sievietēm, pret minoritātēm pārējo. Tas, ko es gribēju jums jauniešiem iejot iekšā tajā uzņēmējdarbībā, jo es zinu, ka pieaugušie ir dažādi, man liekas, ir tādi ļoti iekļaujoši pieaugušie pret jauniešiem, ka tieši jaunieši ir jāņem, vai daram, un jūs esat mūsu nākotne. Un kad ir tie pieaugušie, nu nevis pieaugušie, bet vecāki cilvēki, tur nezinu, 30, 40 plus, kas skatās tā kā, ok, ko tu man te sīkais stāsti, jums ir bijuši kaut kādas tādas, kādas jūs, nu, ir bijuši komunikācija ar tādiem pieredzējušākiem cilvēkiem? Jā, es pilnīgi saprotu, tā kā mūsu gadījumā mums ir pakalpojumi biznesa, un mēs runājam ar citiem biznesa īpašniekiem. Protams, es sākumu likās, varētu būt problēmas, varbūt ir bijuši vispār minimāls, bet tā pa lielam nav. Man liekas, ko konkrēti nāk, ja tu ļoti labi pazīsti, ko tu pārdod, nezinu, vai tu produktu vai pakalpojumu, un es cilvēks tiešām saprotu, un tu esi pats pārliecināts par to visu, un nekādām problēmām nevajadzētu būt. Un, ja kā tu sev pozicionē, tad arī no tā tas būs daudz, daudz atkarīgs. Bet man personīgi īsti nav nekādas problēmas to bijuši. Jā, jums pārējiem? Tā kā, jā, ir ļoti tas pamanāms, kad ir tās divas cilvēku grupas, kas tā kā novērtē to, ko dara, un tās, kas nē, bet nebūtu tā kā jāņem pie sirds baigi. Tā. Nē, protams, ka nav jāņem pie sirds. Es domāju, vai tas nav bijis kaut kā, nezinu, pat traucējoši un kaitinoši un tā. Tas varētu tā, tas ir tā bijis, jā, kad cilvēks tā kā tajā pat tirdziņā pienāk un skatās uz tevi, tā kā, o, oh, tev ir foršs uzņēmumiņš, nu foršs. Kuri teica? Jā, malacīts, tu nu, mēģini kaut ko izdarīt, bet ir arī cilvēki, kas tā kā tiešām novērtē to ieguldījumu, kas ir, kad tu izai ārpus savas komforta zonas kaut kādos brīžos un mēģini sev pierādīt uzņēmējdarbībā. Mm-hmm. Un tev? Jā, tieši runājot citiem bazāriem, tur sanāk tā, ka tu runā vienkārši klātienē ar ļoti daudz cilvēkiem. Kur vienkārši staigā piemēram pa Dominu un tu viņus noķer un tu runā. Un ir bijuši cilvēki, kas ļoti atsaucīgi, tikā komunicē, kuriem tāds, wow, šis reāli foršs, mēs gaidām, ka jūs iziesiet pārdošanā. Ir bijuši cilvēki, kam pilnībā neinteresē, kuriem ir tāds, nē, viņi tā uzmet tev tādu skatienu. Un tad ir bijuši cilvēki, kas tikā ar tevi runā, bet viņiem ir tāds, nu, tu var redzēt to nepārliecinātību. Bet savukārt mūsu komandas puišas, uzvēlis, ka bija tādas situācijas, kad īpaši mūsu inženieris, viņš attaisīja vaļā produktu un stāstīja katru vadiņu, kas tur ir. Un tā kā stāstīja, kā viss tas darbojas. Un tad, kad tā kā viņš tik ļoti visu izstāstīja, tā, ka tas cilvēks reāli, nu, reāli tic un saprot, mm-hmm. ka tā kā mēs saprotam, ko mēs darām. Ok, tad ir jaunietim bišķīt vairāk, varbūt tas jāpārliecina. Jā. Jā. Es esmu līdz 31 gadam, man visur pieteica, kā jauno censoni, jauno daudz, man tas tāds ļoti superīgi 31 gadā patika. Labi, es gribēju, nu, visi, kas iet uzņēmēja darbībā, protams, sapņo par lielo naudu, bet pirms es prasu par to, jums nav bail, kad uzņēmēja darbība ļoti daudz runā, kad, ja tu strādā tādu parastu darbu, nu, nevis parastu darbu, bet tu esi algots darbinieks, kad tevi, nu, tu strādā no pirmdienas līdz piekdienai, bet, ja tu esi uzņēmējs, tad ir jāstrādā 24/7. Jūs tas dzīvē nebaid, vai jums ir plāns tā kā ar uzņēmēja darbību sasniegt tā, ka jūs varat 35 gados beigt strādāt? Vai jums nebaid tas, ka šis ir tāds, nu, tā kā full time visu laiku, ja tu esi uzņēmējs pats? Tas ir viss, ko es esmu gribējis. Tā kā pirmie uzņēmumu gadi bija tieši tādi, vēl trakāk. Man liekas, 21. Gads mēs ar partneri bez nevienas brīvdienas pie datoru vismaz 10 stundas vidēji dienā. Bez nekāda stresa, ar prieku. Jo bija rezultāti, tas bija viss tāda iespēja un kaut ko tādu būvēt, bija viss, ko es gribēju līdz tam punktam, tāpēc nebija nekādas problēmas, lielāko prieku arī darīja. Un kopumā, protams, tā uzņēmē darbība nav varbūt tas, ko es visu mūžu darīju, cīzāk kā mans līdzeklis tikt līdz konkrētam punktam, lai pārējo dzīvi varu darīt, ko gribu. Mm-hmm. Un tā arī es to skatās. Līdzīgi kaut kā? Jā. Vienam no mūsu mentoriem jautāju, spriežot pēc tā, ka viņš stāstīja, cik daudz laika tas paņem, cik daudz nervu tas paņem,
cik maz satika ģimeni, tad es jautāju, vai tu gribētu, lai tev bērni iet tavās kurpēs. Viņš tev pakasīja pa apkausu padomu un teica, jā, šīs ir diezgan interesants kurpes, kurās staigā. Ļoti labi. Kā jums? Nu, ir tā, ka tā kā varētu būt tā, ka tu reāli katru dienu strādā. Bet, teiksim tā, tieši man sanās tā, ka man ir komandā mēs esam diezgan daudz cilvēku. Mums katram ir nodalīts tā kā sava sfēra, ko mēs daram. Piemēram, es ņemos tieši tikai ar marketingu. Kad es to visu izdaru, tad arī tā kā man ir brīvāks. Mm. Un tas ir tā. Bet jā, ir momenti, kad tu vairs nestrādā no 9 līdz 5, bet tu strādā no pirmdienas līdz svētdienai. Mans pilgtākā pieredze ir tas moments, kad gadu ņemot visos spēkus un strādājot pie paša produkta un paša uzņēmuma un uzvarot tieši Latviju, mēs nokļuvām Eiropā. Un uzvarot Latvijā dažādos konkursos, jā, bija stress, bija tā kā apziņa, ka mums viss sanāk, bet tad, kad mēs bijām Eiropā, mums bija jāprezentē mūsu pitch visai Eiropai, tik daudz studentiem, tik daudz žūrijai lielai. Tieši pirms uzkāpšanas skatuves mēs visu komandu rītīgi samīļojāmies, un tad mēs sajūtām to ģimeni, kad mēs esam īstenībā viena liela ģimene, un uzkāpjot skatuves bailes nebija. Mēs smējāmies, un īstenībā mēs rītīgi jautri visu noprezentējām, un pēc tā visa mēs ieguvām to, kad mēs reāli sapratām, ka tas viss īstenībā ir pa īstam, ka tā kā mums viss sanāk. Tu vairs nestrādā, to sāka meitene, kas iet 12. klasē. Izstāst, ka uzņēmē darbība arī diezgan norūda cilvēka. Un tev? Jā, nu, 9 līdz 5 ir tāds ierobežojošais vienmēr. Un uzņēmē darbībā tu tikai ieliec sevi, tas ir tas, ko tu vēlies darīt. Un arī, tur arī veidojās tā deksme, kad pazūd tas laika izjūta. Un tu vienkārši esi ieliec sevi 100% tajā, tāpēc arī tas netraucē tik ļoti, un man liekas pat labāk būtu strādāt katru dienu kā uzņēmējiem, nekā ieslēgt sevi grožos 9 līdz 5. Jā, es piekrītu, man arī liekas, ka ir jāstrādā, kamēr viss, nu, kamēr, kad ir izdarīts. Nu, tā kā, man liekas, tad ir forši sajūta. Man pēc tam patīk strādāt, es arī neesmu 9 līdz 5 darbinieks. Kad ja tu dari kaut ko, nu, kad ir tā kā tāds loģisks nobiegums, ok, tagad ir jāizdara šis, lai būtu tā kā tas, un tad ir tāds, oh, mēs to sasniedzām, tad ir tā kā tā foršāk nevis vienkārši beigt strādāt, jo, nu, rekur tik rāda pulkstens. Bet tātad, par naudu, visi noteikti grib iet uzņēmē darbībā, nē, lai būtu nabadzīgi. Ko nozīmē nopelnīt miljonu, vai to var Latvijā izdarīt, un nu, kāds ir, jo man liekas, cilvēki kaut ko iedomās, tu nopelni pirmo miljonu, tu esi uzreiz miljonārs, es saprotu tātad, tu teici, cik tavs uzņēmums ir jau apgrozījis? Nu, 4 miljonus. Tagad par to miljonu, kā, interesants stāsts vispār, ko es 18 gados biju saticies vienu veco draugu no pamatskolas. Tas laikas bija tāds ambiciozs, vienkārši pusi nopietni teica, ka es gribu kļūt par miljonāru līdz 21 gadam. Tā tas palika, bet tā īsti pirms 22. dzimšanas dienas vienkārši viss saskaita kopā. Kompānijas, manu daļu, manas privāto naudu un kompānijas vērtība. Un tieši arī sanāca ir miljonu. Tas nenāc, ka ne miljonas bankā, bet viss kopējā vērtība. Un tā arī tieši sanāca, man liekas, kad nedēļa 2-3 pirms 22. dzimšanas dienas arī, man liekas, tas punkts tika sasniegts. Es ceru, ka to vecāku uzdāvināja galaktiko dāvanu kartu. Divas vēroni. Ok, labi, jums laikam vēl līdz miljonam, jums vēl nav, ja? Nē. Bet, nu, jums noteikti būs. Ko es gribēju paprasīt Baibai, un varbūt jūs arī pārējie zinat, varbūt kāds cilvēks jaunais tagad klausās, viņam liekas, ka mana ideja ir muļķīga vai kaut kāda pārāk. Tu varbūt tās, kas tev nāk prātā, kas ir no tavas pieredzes kaut interesantākās tādas, varbūt tās nestandārti jauniešu idejas, kas ir izgājuši un kuras ir aizgājuši tālāk un veiksmīgi un viss ir, lai varbūt tās iedvesmo to, kas mazliet baidās par savu ideju. Man īstenībā ir ļoti interesanti. Es tikai gadu atpakaļ pievienojos Junior Achievement Latvijas komandai un man vienkārši nonas jumtu visu, ko jaunieši dara. Sākot tiešām dizaina lietas. Tādas, ko man liekas, animē multinēs, tikai var redzēt cepures. Tad ir ļoti augsts tehnoloģisks lietas. Mums ir bijusi tā, man jāmēģina vispār to noformulēt. Tas gan vēl ir tikai prototips šobrīd, bet pirolīzes sistēma iekārta, kas vecs autoriepas pārvērtīs energoresursos.
Okay. Jā, nice. Tā gan droši vien nekvalificēs pie tām idejām, kas kādam šķiet muļķīgi, bet ir jaunieši, kas acīm redzot ir ķīmijas stundās vai arī klausījušies un saražojušas svecas, kas vienkārši gar dažādu krāsu liesmu. Jaunieši, kas no organiskās stikla plāksnītes un koka gabaliņu un led lampiņām izveidojuši grāmatzīmi, kuru ieliekot grāmatā iekšā, to var lasīt tumsā un vecāki. Pat nenumajautīs, ka tu varbūt lasi tajā brīdī grāmatu. Es gan nezinu, cik tā ir izplatīta problēma pašlaik. Jā, tā ir ļoti liela. Visi jaunieši, tā, neatņemēt man grāmatu. Nē, labi, es ceru, ka tā būs izplatīta problēma. Līdz pat elementārai, bet super mīļai idejai, ka vienreiz lietojamajās papīra krūzītēs uzcept cupcake ar foršiem novēlējumiem, ko tu var uzdāvināt jebkuram un vienkārši padarīt dienu foršu. Ok, tātad ir ļoti plaši, tā kā nebaidēties cilvēki. Es domāju par to grāmatzīmu, man liekas, ka tā varbūt tās ne jauniešiem, bet tā, man liekas, jauniem vecākiem, kuriem jāliek gulēt bērns un lai nepamanātu bērnu, tad ir tā kā mazāk varbūt. Lai vai kas būtu mērķi grupa ziemas citā bazārā, viņiem grāmatzīmes bija pazudušas, man liekas, pirms viņas bija izlikušas uz letes. Tas arī, man liekas, ir tāds labs sūdiņš, ko uzdāvināt kādam arī. Tā ir ļoti labi. Ok, un ko es gribēju prasīt, kā jums vispār liekas, pirms mēs pieslēgsimies jūsu 19. oktobra pasākumam, to izstāstīties pašās beigās, bet Latvija, laba vieta, laba augsts uzņēmē darbība. Es varu pateikt, tā kā savas prozīpies, man radošajā jomā Latvija ir likusies diezgan labi, jo, tā kad es sāku darīt, piemēram, stand-up komēdiju, vai man cilvēki apkārt dara arī kaut kas lietas, daudz kas nebija Latvijā, un pēc tam arī stand-up komēdijas nebija, un tas beigās bija tāda tieši krūta lieta, jo tā kā, ok, mēs varam to sākt veidot. Tā kā mēs tur esam komēdija Latvija, tā kā jau ir vairākas organizācijas, un bija baigi forši, mēs bijām pirmie, tas mums palīdzēja izsisties, un daudziem tā ir bijis, kā jums liekas Latvija uzņēmē darbībai jaunām idejām. Laba vieta. Nu, mēs esam diezgan maz strādājis pašā Latvijas tirgu, un, protams, kompānijas ir bāzētas Latvijā. Viena lieta, kas noteikti ir labāk nekā cita vieta Eiropā, citā pasaulē, būtu nodokļu struktūra tiešo uzņēmumiem, ja to prot optimizēt. Pagai Latvijā ir labāka? Jā, okay. Tieši uzņēmumiem. Tā kā, ko es tieši runāju, ir tieši dividendžu izmaksa un viss tas, ja tur pareizi to māk sakārtot. Tur jāizies 20%, kamēr citās Eiropas valstīs tuvāk 50% no peļņas. Par pašu tirgu noteikti nav sliktākais, nemācīšu daudz komentēt. Man personīgi vairāk patīk tomēr eksporta tirgus, vairāk pasaulē, kaut kas globālāks. Tur es redzu vairāk iespējas, bet nezinu, kā pirmam sākumam noteikti nebūs sliktākais. Kā jums? Latviešiem ir tāds patriotisms, man liekas. Vienmēr, kad visur ir rakstīts Made in Latvia, tad ir uzreiz, ka vajag, uzreiz, un ir 100% atbalsts. Bet Latvijā ir tā kā ļoti labi pamat izveidot, jo tā ir tā kā pazīstams vairāk, bet Latvijā arī ir diezgan plaša tā kā sadarbība ar citām Eiropas valstīm un vispār visur pasaulē apkārt. Tā kā, pat ja ir interesi par eksportu, tad arī nav problēma arī vēlāk izplēsties un attīstīt savu uzņēmumu. Jā, man šeit no sākuma ir jāsāk tā kā Latvija, tā kā šī tomēr mūsu māja zeme, mūsu valsts, kur mēs esam šobrīd nodzīvojuši visvairāk, un tad vēlāk arī tā kā tu izplatīsies. Bet tā, sākumā Latvija pilnībā nav nekāda problēma. Ok. Labi, mums raidījums strauji tuvojās beigā, un es gribēju paprasīt tātad, es saprotu, ka jaunieši, kas grib arī vēl iedvesmoties, cik saprotu, arī jūs tur varēs dzirdēt, jā, visus, 3, 9. oktobrī. Jā, Jākab un Kristen. Ok, kas notiks 19. oktobrī un kur iet, kā tur tikt un kas tas būs? 19. oktobrī notiks uzņēmējdarbības iedvesmas konferences Uzdrīksties uzvarēt, kas ir mūsu igadējs tāds gada iesākuma pasākums, kur pulcēs 6000 jauniešu no visiem Latvijas reģioniem, ap 20 runātāji, biznesmeņi, sportisti, radošo industriju pārstāvju. Kas būs no radošajām industrijām un sporta? Radošo industriju mums šogad pārstāvēs Gundegs Kudriņ, kas ir košu tanta, kolosālo pasākumu rīkotāju. Tātad es varu nestāstīt tā. Nē, man sievas tā. Jā, ok. Jā. Viņa ir crazy, ne? Viņa ir lieliski. Jā, bet lieliski crazy. Es viņu pazīstu, ka
super pozitīvi iedvesmojuši cilvēkam, laikam nekad nebeidzās baterijas, un man liekas, ka tas ir arī tas, ko mēs viņu aicinot gribam, lai jaunieši redz, ka par biznesmeņiem var kļūt ne tikai digitāli, mehāniski, ekonomiski domājoši cilvēki, bet arī radošie cilvēki var atrast savu nišu. Un tas būs arī Gundegas stāsts. Mums būs arī Jēkabs ar savu kolēģi, savu partneri par viņu stāstu, jo viņš pagūv pats izstāstīt. Mums būs tevis jau minētais Emīls Pakārklis no iPhone Photography School. Mums būs arī sporta nozars pārstāvis. Protams, ka basketbolists būs Dairis Bertāns un un Jānis Gailīts, kas ir VEF spēlētājs, treneris un, protams, arī izlases dalībnieki. Mums būs latviete Evija Reine, kas ir pirmā baltiete, kas ir noskrējis maratonu distanci visos kontinentos. Viņa noskrēja tajā Antarktīdā. Arī ar uzvaru, ar rekordu. Tā kā patiesībā mums būs fantastiski iedvesmojoši stāsti. Visiem, kas vēl domā, būt tur vai nebūt, noteikti jā, būt. Jā, kas ir jādara. Ja vairāk mums vietu vairs nebūs, tad noteikti ierakstiet savos kalendāros, ka šī konference notiek katru gadu, būs arī nākam rudeni. Bet ir arī mazāk mēroga pasākumu, kur noteikti var iesaistīties arī tie, kam šodien šoreiz varbūt ies konferences secina. Bet vai šīs konferences kaut kā, ja tu esi savās, nezinu, mājās alūksnē, nav iespējams skatīties? Nebūs kaut kāda strīva? Šoreiz būs ekskluzīva iespēja skatīties tikai klātienes skatītājiem. Cits gads mēs mēģinām nodrošināt arī tieši raidījā. Ok, tad, lai nepalaistu nākamo gadu, ir jāseko līdzi, kur un kad redzēt, un arī šiem maziem pasākumiem. Junior Achievement Latvija mājaslapā, jalatvija.lv, arī soctīklos, Facebookā, Instagramā, TikTokā mūs var atrast un uzzināt par visām aktualitātēm. Ok, man beigās bija rakstīts novēlēt jums visiem to pirmo miljonu, tā kā tev es neko nenovēlēju. Sorry, tā kā, lai jums izdodas, lai jums laba arī tā konference, un es, man ļoti interesē tā laistīšana, jo man arī tie lauki. Es, nu labi, bet ne, tiešām paldies, ka atnācāt, atgādāt šoreiz. Pie mums studijā bija Roberts Nīmanis, Kristēna Norveža, Jēkabs Rihards Ansons un Baiba Rāca Siliņa. Un tad šīs dienas epizode bija par jauniešiem biznesā. Paldies un visu labu! Tāds bija šīs nedēļas raidījums pirmā reize, un es ceru jaunieši, ka jūs sapratāt to, ka tieši tava ideja ir vislabākā, un ar savu ideju tu vari sasniegt to, ko tu gribi sasniegt, un apkārt ir ļoti, ļoti daudz cilvēku, kuri tev gatavi palīdzēt savu sapni īstenot. Piesako pirmā reize EHR YouTube, Facebookā, TikTokā un arī Instagramā.